Sveicināti! Šodien gribēju parunāt un pastāstīt par vienu interesantu risinājumu saistībā ar vadu instalāciju. It īpaši tas ir būtiski tajās viedās, kur tiek izmantoti, bet bez parastām instalācijām arī, piemēram, frekvenču pārveidotāji vai kaut kādas citas iekārtas, kas var radīt traucējumus, gan elektriskajā tīklā, gan arī caur gaisu un attiecīgi šīs augstfrekvences svārstības var inducēties vados. Tad tiek izmantoti ekranētie vadi vai ekranētie kabeļi. Būtiski tas, protams, ir gan signāla ķēdēm, bet tikpat labi arī tas varētu būt būtiski arī barošanas ķēdēm, kuros izmanto ekranētos kabeļus. Tātad mēs runājam par ekranējumu un kā šo te ekranējumu ļoti smuki un kārtīgi savākt un sakārtot. Vago ir piestrādājis arī pie šīs lietas un izmanto savus risinājumus ar atsperu savienojumiem. Kā piemēru var parādīt šos te elementiņus, kuros ir iebūvēta atsperīta iekšā, kas nodrošinās šo te kontaktu ar vadītājus, kur tiek savākti visi šie te ekranējumi. Kā piemēru, savākšu vienu nelielu instalāciju, bet tas arī ļoti patīkam un fēni, jo ir izdarīts viss tā, lai to var izdarīt principā bez atsevišķiem tūļiem. Mēs strādājam kā ar Lego, savācam visu ar rokām, piemēram, izmantojot šos te kopņu turētājus, kas ir instalējumi uz dins sliedes un instalējās principā elementāri pieklikšķinot, tad attiecīgi uzliekam turētāju. Mums ir kopne, vara kopne, kas ir apalvota un alva ir arī samērā liels piejaukums no sudraba, nu, jeb sudrabas klāt, lai cīri būtu labāk vadītspēja. Līdz ar to mēs iegūstam jau šādu te sistēmu, kur principā jau elementāri viss ir izdarīts. Varam izmantot turētājus, kas ir vienpusējie, divpusējie vai savādāk. Un tad elementārais variants mums ir kabels ar ekranējumu, kuru ļoti vienkārši un elementāri mēs stiprinām pie kopnītes. Un klikšķis un viss. Šajā gadījumā, šeit, kur ekokās muki sanāca savākties. Tikpat vienkārši to visu var arī demontēt. Kā es minēju, tas ir atsperu savienojums, kurš piespiežās ar to spēku, kas ir nepieciešams vai aprēķināts. Tādā pašā formātā ir šāds te turētājs, stiprinājums vai, nu, teiksim tā, fiksators. Un vēl viena pozitīva lieta, ka var izmantot ne tikai šo te, kopni, bet arī, teiksim, perforēto dims sliedi. Un šajā gadījumā tas ir tikpat elementāri. Ņemam, stiprinam un šis te pats stiprinājums, kas bija izmantots uz kopnes, nostiprina arī šo te lietu. Jā, mums ir arī varianti ar skrūvju savienojumiem. Nu, tas ir tad, ja, tas ir būtiski kādam, kam gribās kaut ko pieskrūvēt, jā. Mums ir arī šādi. Bet galvenais tās ir tāds, ka viss ir elementāri, vienkārši, un principā varam savākt to, kas ir nepieciešams, lai vadi un konkrētas sistēmas, kuras tiek pieslēgts pie šiem te vadiem, būtu drošībā. Ņemam, izmantojam, lai veicās!